Šobrīd es atrodos Korejā, AOG sistēmas office ir šī mājā, kas ir blakus man, un māja, kurā mēs tūlīt dosimies, ir izveidota no saules apkuras sistēmas grīdas apsilde, kas ir ar ondulu apsildes paneļiem. Tātad mēs dosimies tagad iekšā mājā un paskatīsimies. Šeit uz jumta bija saules kolektori. Un visu šī māja ir izveidota no ondulu sistēmas paneļiem, un šie paneļi atrodas šeit pat zem grīdas. To mēs tūlītās paskatīsimies. Lūk ir šie paneļi. Visa grīda ir noklāta ar šādiem paneļiem, kas tiek apsildīti tikai no saules kolektora sistēmas. Dosimies iekšā tālāk šeit istabā. Kā jau es teicu, visa šī telpa ir izveidota ar apsildes paneļiem. Šiem paneļiem visu tiek klāts lamināts, tiek klāts flīzes. Šeit viss ir ļoti, ļoti silts un mājā ir ļoti ērti. Māja tiek apkurināta, kā jau es teicu, ar šādiem saules kolektora sistēmu, kas ir saules enerģija. Līdz ar to mājai nav nekādu izmaksu. Šeit pie sienas mēs varam redzēt, kāda ir šobrīd temperatūra. Tātad uz jumta temperatūra ir 65 grādi, mums telpas temperatūra ir 29 grādi, kas ir jau ļoti augsta temperatūra. Un es gribētu visus aicināt izmantot šādas ondulu sistēmas paneļus. Un šāds izskatās saules apkuras sistēmas paneļus, kas ir paklāts šeit pat grīdā mums. Šādi paneļi tiek savstarpēji savienoti ar speciālu savienošanas mehānismu, un šādā veidā tiek arī izklāta visa grīda šādiem ondulu sistēmas paneļiem, kas ir apsildes sistēma visiem apakšā. Un šeit arī mēs redzam, kā šis panelis ir uzklāts ar grīdas apakšā. Lūk, šis ir tas panelis, kurš ir silts. Temperatūra attiecīgi ir tāda, kāda ir nepieciešama telpā. Tagad mēs apskatīsim saules kolektoru sistēmu, kā tas viss mums darbojas. Šeit šie kolektori ir šeit ēkai uz jumta. Jūs varat redzēt kolektoru sistēmu. 8 kolektori par 30 eurulēm. Un tātad šeit cirkulē šķidrums, kas tālāk tiek nolādīts uz akumulācijas tvertnēm, kuras mēs tūlīt apskatīsim. Tātad šeit ir nāk šķidrums, viņš cirkulē sūknis un viņa dzenā. Vienā akumulācijas tvertnē, tālāk ir otra akumulācijas tvertnē. Ir trīs ceļu vārši starpā, ir vadība, ir automātika, un tālāk tas viss tiek apsildīts ar ondulu sistēmas paneļiem. Tas viss aiziet siltums līdz ar to, tā māja tiek sildīta tikai no saules apkuras. Jā. Tātad šī ir ondulu apsildes sistēma. Ondu Young Gloom Aremok. Šis ir apsildes parauga variants mums šobrīd. Tas ir apsildes sistēma, tātad mēs viņu ieslēdzam. Līdz ar to mēs varam šeit noregulēt temperatūru. Tātad kāda mums attiecīgi ir nepieciešama. Šeit mēs ielējam ūdeni. Ūdeni, un līdz ar to notiek cirkulācija pa apkuras sistēmas paneli. Un šis panelis ir šāda konstrukcija. Tātad ūdens cirkulē pa paneli, šiem četri paneļi, kas ir savienoti savstarpēji kopā, līdz ar to ir ļoti silti rīti. Un šāda apkuras sistēma ir nepieciešama visās Latvijas mājās. Tas ir ļoti ērti un izdevīgi. Šāda apkuras sistēma, šādā istabā jūs varat vienas dienas laikā pats izveidot un uzstādīt.